Re, viss ēters ir te! Un līdz ar lēmumu pagarināt visus COVID-19 ierobežojumus līdz 7. februārim, valdība konceptuāli vienojusies, ka jaunāko klašu skolēni pirmdien skolās tomēr vēl neatgriezīsies un mācības atsāks attālināti. Šāda kārtība bija spēkā arī pagājušā mācību gada pavasarī. Cik tam gatavi ir mazo skolēnu vecāku un kādi ir ieteikumi plašāk Vitas Anstrats sižetā? Mums ir šāds darba process notiek, kur ir tēvam stūris un sestāklots ir otrā stūrī. Liene Brizga Kalniņa ir trīs bērnu mamma. Čau, dzirdu tevi, jā, dzirdu. Mācās 6. un 9. klasē, bet meita māja 3. klasē. Liels izaicinājums daudz bērnu ģimenēm ir datortehnikas un katram savas darba vietas fiziska nodrošināšana. Ar stūriem ir kā ir ar datori par laimi mums. Ir, protams, ir tie datori, kas ir bērniem, ir kādi vecie lietotie datori, kuriem nav pilnā funkcionalitāte un, piemēram, nestrādā īpaši labi kamera, kas nedaudz apgrūtinā dalības stundās. Mamma neslēpj, ka attālinātās mācības rada papildu saspringumu. Tā ir, kad ir 5-6 nedēļas, ir tieši tā nobumbulētas, turklāt diezgan savā vaļā, jo vecāki ir darbā un pārējie bērni mācās. Bet tomēr arī jūtu, ka ir jau tā vēlēšanās pēc kaut kādas struktūras un kārtības ikdienā. 10 gadus vecā Māja pašlaik uztraucas, vai viņai brīvlaiks sāksies vēlāk vasarā nekā vecākajiem brāļiem. Citādi ar esošo režīmu sadzīvo labprāt. Un mūsu bērns negrib iet uz skolu, jo viņam bumbulēt tīri labi patīk un patīk no rītiem ilgāk pagulēt, bet es domāju, ka ja būs atkal šis Zoom nodarbības, attālinātās video nodarbības, kur varēs skatīt gan skolotājus šajā, gan klases biedrus, tad ir ļoti interesanti un atgriezīsies tā vēlme pēc sabiedrības. Liene Brizga Kalniņa uzskata, lēmums mācības atsākt kaut vai attālināti pašlaik ir pareizs. Tomēr no Izglītības un zinātnes ministrijas puses ir diezgan liela neskaidrība visu laiku, viņa saka. Trešajām klasēm šogad diagnosticējošie pārbaudes darbi un vairs nevienam nav noslēpums, ka mācību kvalitāte pandēmijas laikā ir cietusi. Principā, ja man būtu iespēja, es šobrīd noteikti paņemtu atvaļinājumu, būtu tāds viss no bērnu dēļ, tas būtu labākais, ko darīt. Līdz ar attālināto mācību ieviešanu visām klašu grupām, vecāki, kuru bērni ir vecumā līdz 10 gadiem un kuru darba specifika nepieļauj strādāšanu no mājām, drīkst pretendēt uz bērna pieskatīšanas pabalstu. Jāraksta iesniegums Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūrai. Līdz šim pabalstu saņēmušas 380 personas un tā vidējais apmērs bijis ap 20 eiro dienā. Vecākus mēs vienkārši iedrošinām un nomierinām ar to momentu, ka viņu pats svarīgākais uzdevums ir radīt apstākļus, proti palīdzēt saplānot dienu, palīdzēt tikt galā ar kādu komunikācijas uzdevumu, bet šeit nav runa par to, ka pamatu uzstādījums ir, ka 1. 4. klasītei no 9. Līdz, es nezinu, tur 12. Ir jābūt tiešsaistē. Tieši otrādi, cerot, ka ar divām nedēļām attālinātā režīmā pietiks, lai mazie skolēni varētu atgriezties klātienes mācību procesā. Mēs šeit iesakām, ka nav akcenta kā 7. 12. Klasē uz tiešsaisti, bet mēs iesakām, ka tā ir nedēļas saplānošana ar ļoti samazinātu jaunās vielas apguvi. Tāpat atkal raidīšot tava klase filmētās video mācības stundas. Vita Anstrate, Latvijas televīzija.